Re, viss ēters ir te! Rīgā ir ieradusies ASV bruņoto spēku rokgrupa šķiet. Sigurd, esi gatavs stāstīt vairāk? Esmu gatavs stāstīt vairāk. Protams, labrīt Linda, labrīt Raimund, labrīt skatītāji. Vēlreiz, jā, Flagship grupā. Flagship ieradusies mūsu valstī šajā svētku nedēļā sveicot Latvijas iedzīvotājus Latvijas Republikas proklamēšanas 104. Gadadienā, kā arī turpinot atzīmēt Latvijas un ASV diplomātiskās sadarbības 100 gadi. Un šorīt man uz sarunu pievienojas Nacionālā bruņoto spēku orķestru galvenais diriģents Andis Karelis. Labrīt! Labrīt. Un arī, protams, grupa Flagship visi šorīt pie mums. Un kā runātājs būs ASV jūrspēku rokgrupas Flagship vadītājs Jasons Lakers. Good morning. Good morning. Jā, nu valsts svēku nedēļā tiekamies. Man šeit tāda brīnišķīga dāvana mūsu valstī arī no amerikaņiem, ne? Jā, es domāju, tā ir fantastiska iespēja. Fantastiska dāvana no mūsu sabiedrotajiem, mūsu Latvijas dzimšanas dienā. Un es vienmēr esmu ļoti priecīgs un lepns, ka mēs varam parādīt sabiedrībai, ka bruņotajos spēkos visur pasaulē ir arī kultūra, māksla. Mēs ejam pie sabiedrības parādīt šo te mūsu kultūras vērtību. Un es vēlos piezīmēt, mēs esam līdzvērtīgi. Mēs esam ar dažādām saknēm, dažādu pamatu šajā mūsu kultūras mantojumā, bet mēs darām vienādu līdzvērtīgu darbu. Un es vēlos piezīmēt, ka šie mūziķi ir ļoti augsti profesionāli, kas jau ir pierādījies iepriekšējos koncertos Latvijā, un viņus ir jāatdzird, un tā tiešām ir fantastiska dāvana mums. Jā, pajautāšu arī Jasonam par tām sajūtām šeit pat Latvijā. Jason, are you the first time in Riga? This is my first time in Latvia. And how do you feel here? It has been a wonderful trip so far. We've had a lot of experiences getting to learn about the history and the culture of Latvia. We've had a lot of help from the Latvian national orchestras. They've helped us out with letting us borrow a lot of their equipment to help us through all of our performances this week. It's been wonderful overall. Jā, un tātad Jasons minēja, ka jā, šī ir pirmā reize, kad viņi ir ieradušies Latvijā. Sajūtas, protams, ir brīnišķīgas. Viņi sajūt arī Latvijas orķestru atbalstu, un viņi jau ir paspējuši iepazīties arī ar daļu no mūsu vēstures, arī ar dažādiem kultūras faktiem. But if you speak about your music, what kind of style of music do you play? We don't really have a typical type of music. We play popular music from American radio and some from Eurovision. We actually have learned a Latvian tune that we will be performing for you in just a few moments here. So we perform popular music from the 1960s all the way up until current hits. Jā, tad pārsvarā viņš teica, ka ir dažādi tie mūzikas stili, bet ir 60. gadsimta, tad tāds popmūzikas arī tas uzsvars šobrīd ir ar Eirovīzijas mūziku parādās un arī Latvijas mūzika. Kā tad ir šo Latvijas mūziku viņiem tā izjūta? Kā Andī, kā redzat, kā šo mūziku viņi izjūta? Es domāju, viņi izjūta ļoti labi un, manuprāt, tas ir fantastisks cieņas apliecinājums, kad amerikāņu mūziķi ir savā programmā kā pārsteigumu klausītājiem iekļāvuši arī kādu latviešu tautas dziesmu. Šo pārsteigumu šorīt varēs baudīt arī mūsu televīzijas skatītāji. Un viņiem sanāk arī latviešu mūziku. Jā, vēl piebildīšu, tad grupa jau ir aizvadījusi 2 koncertus Jaunolainē un arī Daugavpilī vakar. Un šodien koncerts gaidāms Kultūras pilī Ziemeļblāzma un rītā koncerts Līgatnē. So, 2 concerts already past, now to left, yes. The feelings in these concerts, the audience? The audiences have been wonderful. Everybody's been fully engaged. We've been able to get everybody singing along, clapping hands, waving along with us. It's been very exciting to perform. Nu redz, Jasons minēja, ka jā, šī publika jau šajos 2 aizvadītajos koncertos tiešām ir brīnišķīga, aplaudē līdzi un atbalsta mūziķus. Tā jau ir tā enerģijas apmaiņa, protams. I think we are ready for your performance today and you will perform Tumša nakte zaļa zāle. That is correct. Thank you very much. Tumša nakte zaļa zāle lauka Shana te zaya zaya
lauka laidu kumeli. Migla, migla, lila rasa, man patuda kumerinis. Migla, migla, lila rasa, man Wow, it's just amazing, amazing performance. I really feel your feeling, how you feel this song. This is our national song, one of the national folk song, and it was really wonderful. And I hope you will enjoy and feel this taste, how we celebrate our independence here in Latvia. Thank you very much. Thank you very much. Nu ko, ASV Jūraspēku rokgrupas flagship vokāla grupa šorīt bija pie mums. Un viņiem vēl divi koncerti, tātad šodien Ziemeļblāzmā un